Re! Viss ēters ir te! Tautas lietišķās mākslas izstādi Jāņugunis, kurā piedalās 27 Rīgas tautas lietišķās mākslas studijas, pirmo reizi notiek Meža parka lielās estrādes ekspozīcijas zālē. Izstāde apskatām līdz 28. augustam. Izstādes Jāņugunis ekspozīcija ir būtisks pienesums tautas lietišķās mākslas pūrā, un tās galvenā misija ir tautas mākslas seno vērtību saglabāšana un attīstība. Pastāstīs Ilze Strenga. Rīgas tautas lietišķās mākslas studijas izstādes Jāņugunis, koncepta veidotājs mākslinieks Mārtiņš Heimrāts, Meža parka lielās estrādes ekspozīcijas zāle pārvērta skošā vasaras pļavā. 535 darbi rada sajūtu, ka esi pašā vasaras plaukumā. Man radās šī vīzija Jāņugunis vidū. Sarkani. Dzeltenais ugunskurs, kuram apkārt ir tumšāki krūmi un meži un koki, kuri grimst tumsā. Atradām prasu un miglu un zaļumus un vaiņagus. Visu mēs atradām šajos darbos. Ir ņemta viena Jūlija Madernieka rakstuzīme ar visiem viņa spicumiem, tā kā tas ir. Un šī zīme ir nevis pārnesti, tā kā stāv kaut kur un tā uzmālēt. Nē, viņa ir telpiskota. Un šis madernieka rakstu elements ir pārvērties par ugunskuru. Izstādē satiekas 27 Rīgas tautas lietišķās mākslas studijas. Un katra ar pašu labāko. Tie ir 5 gadu laikā tapušie studiju dalībnieku darbi, kurus darinājuši visdažādāko vecumu un profesiju pārstāvi. Paši sadītie, tur viens ksuitu cimdiņš oranžais, tas ir etnogrāfiskā kopija, it kā, bet es esmu viņu uzlabojusi. Un rucavas zeķes, jā, agrāk adīja tomēr rupjākas tās dzīves, tad mēs šeit izmantojam smalkākas dzīves, lai tās zeķes nav tik biezas, lai viņas ir ērtas, un arī mūsdieniski izmantot var. Kas tad ir rokdarbnieks? Rokdarbnieks ir cilvēks, kuram ir īpašas rokas, jo ir cilvēki, kuriem neturās tas pavidienas rokā. Un tad viņam labāk iet vai dziedāt vai kādā citā tajā daļamata nozarē darboties. Un tad, kad ir tā rokdarbnieka roka, tad viņš arī ir tas labais meistars aušanā un tur arī tā kvalitāte. Tautas lietišķās mākslas studiju vadītājiem ir īpaša misija. Vēlēšanās izkopt un nodot tālāk nākamajām paudzēm gadsimtos veidotās latviešu tautas daļamata tradīcijas un neļaut tām pazust. Un uz studiju nodarbībām tiek aicināts ik viens. Jūs atnākiet nezinot pilnīgi neko, un pēc zināma laika pakāpeniski jūs mākat izgatavot, iesiet grāmatu ādas vākos, izgatavot kārbas, lampas, tuvāk interjeram, lai ir interesantāk, jā. Tā kā var iemācīties pilnīgi viss. Rīgas tautas lietišķās mākslas studija izstāde Jāņugunis aplūkojama līdz 28. augustā bez maksas Meža parka lielās estrādes ekspozīcijas zālē. Ilze Strenga, Revo Freimanis, Latvijas televīzija.